mēs tiekamies tiešām tādā brīnišķīgā laikā. Vakardien bija Lāču plēžu diena, 18. novembrī būs Latvijas dzimšanas diena, tāda patriota nedēļa, kā to dēvē Nacionālā bruņotā spēku vadība. Un tas ir skaists laiks, kad tikties un tāds svinīgs laiks, un man ir prieks, ka izvēlētos šos fotogrāfijas, bet nezinot neko par autoriem, ne no kurienes viņi ir, ne vai tie ir puiši vai meitenes, bet tikai redzot pašas fotogrāfijas, mēs tiešām esam izvēlējušies tik daudz meitenes. Jo Latvijas armija ar 18% sieviešu savās rindās ir viena no lielākām. Tādā ziņā, ka mums sieviešu procentuālais sastāvs armijā ir viens no lielākajiem NATO. Ja ne pats lielākais, tie cipari mainās. Un man ir liels cerības, ka kāda no jums noteikti par savu nākotnes profesiju izvēlēsies arī dienestu mūsu armijas rindās. Es vēlreiz apsveicu jūs. Dzīve ir 10% notikuma un 90% praties. Par tiem, ja tad skatāties uz jūsu fotografijām, es saprotu, ka jūs pasauli redzat tieši caur šo praties uz prizmu, un jūs esat tie, ka mapoļi vienmēr izauta malā. Un to arī malā saglabāt.